Sveiki! Šodien velovlogs atkal ir pie spices, un tas nozīmē, ka dodos otrajā 100 km pārbraucienā. Šodien ir 4. diena 26. maijs. Pulkstens ir bez 15.4. Un šis ir tāds diezgan spontāns brauciens, jo es biju domājis braukt rītdien, tā kā piektdien no rīta, bet laika ziņā solīju, kad redz, kur šitie ten, kas ir debesīs, kad rītdien būs mākoņi daudz vairāk, tāpēc es izdomāju braukt jau šodien, 4. Sanāk drusciņu vakarā. Ir tāds diezgan liels, nepatīkams vējš, bet biju super geto saspēros šokolādes, tā kā cerams, ka enerģija pietiks un varēšu tikt laicīgi mājās. Šīnī vietā es taisīšu uzreiz jump cut uz Jūrmalas rimīti. Nopirku, iepirku vēl ūdeni. Savādāk šitais ten jau sāk beigties. Un laiks ir diezgan saulains, diezgan foršs. Tur bija sākumā traucēja pretvējš uz Jūrmalas šosejas ceļā no Rīgas līdz Jūrmalai. Un iebraucot Jūrmalā jau bija lielāks tāds aizvējš, un tur jau braukšana bija normālāks. Jūrmalā uztaisīja kāds 10-15 minūtes garu pauzīt, uzēja snikeru, iedzēja ūdeni, nopirka jaunu. Tā kā pauze beigusies, tad taisa nākamo jump cut. Uz Ķesterciema pagrieziena pietur. Tur pieturā ir grafiti Anna. Sveiciens puķmeitenei un Zagorskī. Šeit būs atkal neliela pauzīte ar snikeru. Limited edition. Nedaudz pastāstīšu par pičinējo braucienu. Līdz šim asfalts bija diezgan kruts, diezgan foršs. Līdz apšu ciemam apmēram tur bija jauns foršs asfalts, tur es uzņēmu laiku apmēram braucot, nu tā, normāli tā kā brauc, tad kilometrs, no 1 km stabiņa līdz otram bija apmēram 2 minūtes, tā kā varat rēķināt ātrumu paši. Bet apšciemā sākās tāds baigi lāpītais asfalts un tāds baigi sūdīgais atkal. Un tur bija ātrums jau samazinājās un tāds viens posms, tur tāds diezgan nepatīkams bija. Tā kā šeit uztaisīšu kāds 5-10 minūtes pauzīti, uzēdīšu snikeru, padzeršu ūdeni un taisu nākamo jump cut uz upesgrīvu, uz pēdējo pieturu. Viss ir 100 km atkal ir nomīti. Un kur vēl viena zīme. Ričuks. Pudeli izdzert tukša. Ūdens ir izdzerts. Jau jāpēd kāds snikers atkal. Brauciens diezgan kruts. Tagad palika tāds vēsāks. Kad brauc cauri Jūrmalai, kad brauc Jūrmalai iekšā, tur ir pie tiem kasas aparātiem. Tur ir, tas rādās temperatūra, tad rādījās, tur bija 19 grādi. Tagad pie, kas tas arī laikam apšciems sanāk, kur bija tā viesnīca uzcelta. Tad tur arī temperatūra rādījās, un tur bija 13 grādi, tā kā šeit pie jūras jau ir tāds drusciņu vēsāks. Bet braukšana šitādā laikā patiesībā ir tā diezgan normāla, diezgan kruta, varēja būt drusciņas siltāks, kaut kāds, nezinu, 15 grādi, jo tad tu braucot, tu tik ļoti nepārkarsti, un tev neiestājās ķermenī skābekļu bats, un nav jābrauc uz Vāciju pie ārstiem, pie dakteriem, tā kā jāņem ir veļuka un jādragā tikai. Tagad laiks ir perfekts, var redzēt zāli, dīkst, visi dabu mostās. Viens, kur tur tālumā var redzēt ceriņu plaukst, zied,
ievas zied un viss smaržo un viss plaukst un viss ir zaļš un viss ir ideāls laiks braukšanai. Es nezinu, kāpēc ir jātājis kaut kādi skriešanas pasākumi pilsētā, kur paši sabrauc no sākuma ar džipiem, piesmirdina ar gāzēm un pēc tam paši pa tādu gaisu skrien. Kāds ir brīnums, kad ir jābrauc uz Vāciju ārstēties. Bet nu, lai jau cilvēki dar kā grib, es dragāju ar Ričuku. Un atkal kārtējie 100 km ir nobraukti. Un šinī brauciena laikā es gribētu pasveicināt divus cilvēkus. Abi viņi bija Volkswagen Passat vadītāji. Pirmo no viņiem satiku uz Vanšu tilte, Pārdaugavas virzienā, kad brauc. Tad tur ir no labās joslas nogriežās ceļš uz Olimpiju. Un es pa viņu dragāju. Un tur tāds džeks ar zaļu Passatu, kas viņš skaitās kaut kāds pikaps laikam. Aizmauts ritīgi apsteidz man un aizmauts pa labo joslu. Es nezinu, tur kādu 10 cm bija apmēram no priekšējā riteņa. Un otrais cilvēks bija Jūrmalā, arī Volkswagens, tāds zaļš bija. Nezinu, sedans, sedans vai kas viņš skaitās. Tur bija tā, kad braucu un pretī nāk smagā mašīna. Un pēkšņi aiz tās smagās mašīnas parādās Volkswagens baltais, kurš viņu apdzen. Un sanāk, kad mēs esam tā kā vienā līmenī, vienā brīdī, mēs visi trīs bijām. Un es nobraucu no ceļa, iebraucu zālītē, tā drusiņu sabaidījos. Bet nu, izskatījās, ka tas Volkswagen vadītājs arī aizbrauc tālāk ar visu mērcīti. Ā, es vēl aizmirsu pateikt, ka cik ir pulkstenis. Tagad ir 20 un 41 jau. Sanāk 5 stundas, kad ir ceļā. Bet tad, kad es braucu iekšā Mērsaga novadā, es paskatījos, pulkstenis bija tieši 46. Un tad bija tieši 4 stundas pagājuši. Tā kā tagad ar pauzītēm visiem un visiem velo vlogiem ir taisni 5 stundas pagājušas. Bet šis spontānais brauciens ir galā. Fotoaparātam baterija arī tūlīt beigsies rediģēt video, bet jūs pa to laiku varat paskatīties iepriekšējo braucienu, kur Smē Velo Vlogs ciemojās Kandavā, vai no otrā kanālā uz sarunu pie mums bija Velomens, un viņš stāstīja par piedzīvojumiem Irānā, tā kā jūs varat paskatīties tos video, tagad visu tā.